Viņš bija filmas zeķi, viņa aizgāja līdz ceļiem, sūdi domāja, nu, ko mēs ceļiem? Jūs malāk, viņi noķēra, zuti bija, atnēs mājās izcep un uztaisīja brokastu, tā kā jūs meklējot cenci, tā viņi arī, nu, bļinīgais zinoķēra. Ar vilnu zeķi, tagad jūs tā valstī sēns, un arī tā vilnu zeķi, bet jo zuts slīd šāsmiņu zuti, un tikai asts galā viens posms, kurā viņš var aizt, viņu vispār nosūt. Vecens gāja vilnu zeķi, bija līdz ceļiem, ūdenī nekuļi, bija un viņi noķēra un iznes to, bet sūt zuti malā, bija un nostaisīja vakarīši. Bet tā viņš arī bija, es to kādreiz piedzīvojumu. Ko tad? To, ka zušs noķērā vilnu zeķi, piemēram, rokā uzvalko zeķins, iegāja jūra līdz ceļiem, un viņu noķēra, piemēram, zut, un atnēs mājas uztaisīja vakariņas, piemēram. A jūs to neticat? Nu, man jau nav žēli, piemēram, ja netic, tad netic neviens, man pokvi tas viss. Bet tā vienkārši bija to, ko es piedzīvoju. Atcīt, tiem tā, Kotlina Badets, tikai gribu, kad 40, ne? Es pašu, lai mums šito galu tikai 70 gīdēsim, tas bērcemnieks bija. Atcīt, tā, Kotlina Badets, tikai gribu, kad 40, ne? Kotlina Badets, bērcems, 35? No man gali bija, bet Kotlina, kur 35. Jā, sakam, jā, es zinu. Man pirmā mīles ir kaut kam ir dzīve, vēl jau projām. Tam būtu nosim jau projām. Blīnu viņa apprecēja. Mašai, man ejam. Nē, es aizgāju dīvētnāku, viņa apprecēja. O, mauk tādi. Kāpēc mauk, viņa iekārši sieki. Bet zin, jālai kaltane? Kā tā? Nu? Viņa būs tāda lemistēja, ne? Tā ir kaltane. Kaltane, mums viestritīs. Nu, jūs